Katrs puika pagalmā spārdīs bumbu pret sētu, garāžu sienu vai pat pret viesistabas skapi. Dažs to darīs ar lielāku deksmi, dažs ar mazāku. Sapnis kļūt par profesionālu futbolistu galvā iesdzies daudziem, bet ne katram tas izdodas. Arī mūsu izlases kapteiņa Kaspara Gorkša brālis, Rihards, dzīvojas futbolā jau no 9 gadu vecuma. Bet tā pa īstam iemīlēt šo nodarbi, Rihards sāka krietni vēlāk. Sāku trenēt bērnu, tad jau es apjautu, ka nav īsti tā kā viss izveidojies, tā kā gribētos pašam droši vien nesanāks, es drīzāk tur top komandās nekad spēlēt, tad bija doma, ka varbūt nezinu, tad es varētu kāds no maniem audzēkņiem varētu spēlēt, kaut kur tā piepildīt savu sapni. Sapnis Rihardam ir vienkārši, lai pēc iespējas vairāk bērnu izvēlētos atnākt uz vietējo pļauvu vai futbola laukumu, spēlēt bumbu. Un nav svarīgi, cik talantīgs šis spēlētājs ir. Aizvien grūtāk ir piedabūt bērnu, iznāk ārā uzspēlēt futbolu, jo tagad arī jau klejo internetos visas bildītes, kur ir pirms nezinu, 15 gadiem bērni ārā pagalmā daudzīja bumbu un tagad sēž pie planšetēm un iPhoneiem. Un, diemžēl. Tiešām gribas, lai jebkurš no ķekavs var kaut vai atnākt reku getiņu uzspēlēt, super iespēja viņam. Un būt visu laiku, lai sirds citās vienā ritmā ar futbolu. Un tad es būšu priecīgs. Trenēt bērnus, rīkot futbola turnīrus un aicināt paziņas spēlēt futbolu jau ir kļūst par Rihardu ikdienu. Pats gan atzīst, organizators viņš esot slikts, bet nekļūdas tas, kurš neko nedara. Jāmācās vēl daudz. Tu, jā, to spēles sākumu tu paziņo ar jā. Vari šitās te salocīt četrās daļās un te atstāt. Kā ir ar to futbolu? Futbolu saslimst uzreiz? Nu, var tā teikt. Tā ir. No bērnības kā sāstāt, tu vairs nevar apstāties. Pieradums vai nu kas, kad nevar nodzīvot jau vairs. Nu, gribas uzspēlēt visu laiku kaut kur. Vai nu šitādā veidā vai kaut kā savādāk. Ļoti grūti saprast, kā atliks bumba. Un tas īstenībā viss. Bet ļoti ir grūti skriet pa smiltīm. Un viss tā kā pa zāli, ļoti grūti. Kaut kāds strīdi ir? Nu nē, vienkārši nenoskalējam kā vajadzēja. Kas tur pat kļūdām bija? Nu nezinu, pārāk vairāk svedējām aizsardzību, vajadzēja iet vairāk uz priekšu. Šito komandu varējāt pacelt, ja? Nu varēt jau varējām. Baigi trakt, izties baigi dusmīgai? Nu nē, es dusmīgs, nogurs visi. Treners mūs dusmīgi. Arī tajos 19 gados, kad sāku strādāt pa treneri, noteikti iedvesmo tieši brālis, tāpēc, ka paskatoties uz viņu, es saprotu, ka nu, tas nav neiespējami kaut ko sasniegt arī Latvijā futbolā. Nu, priekš latviešu to es mēģinu arī izstāstīt tik vienam mazajam futbolistam, ka tas nav nereāli. Ja jau Kaspars to ir sasniedzis, tad kāpēc lai cits kāds to nevarētu izdarīt? Vienkārši ir smagi jāstrādā, tas ir viss.